referees man skaistā pusi. Skaņotājs? Ir. Aparatūra, esam ētrā. Visi nākam atpakaļ pie mums. Jo, čau, jo. Čau, čau. Esam atpakaļ pie šajā ētrā un vēl ar GoPro kameru, ja? Un, jā, mēs tūlītās mēģināsim noķert. Tas ir kaut ko varēja uzspēst. O, jau divi skatītāji. Jā, mēs esam atpakaļ. Nāciet atpakaļ. Jā, jā, čau, čau. Mēs esam Laimes Vēgles koncertā. Telefons izslēdzās, izlādējā. Backstage'ā, jā? Jo, backstage'ā. Mēs esam pie ruļiem. Beidzot, mēs ar Lauru esam pie ruļiem. Mēs ruļojam skaņu. Cik ilgi mēs to gaidījām, kad mums beidzot pielaidīs? Jā. Zinām, ne? Un jā. Re, kur ir Igors Upnīgs, mēs iesim iebrikulīties, Lauru. Ejam? Ejam. E, viss notiek. Tagad ir neliela pauzīte. Tā, pastīsimies, re, kur stāv Igors Upnīgs. Ļoti slaveni cilvēks. Edgar, tu... Varuskan. Arkādijs, pareizi. Man visu laiku, viņš jūk. Nepārtraukt. Arkādijs, pareizi. Savjauc, Lauru. Ar divām kamerām? Mēs esam mokti divām kamerām. Mēs esam tā. Četrastiem. Margarita man norpasies. Ko raks Margarita? 4850, mans PIN kods. Jā, okay. rekurā kādīs. Jā, ideā. Šajam tālāk. Sofi. Op, viss kārtībā. Ejam tālāk, jā? Mēs Lauru... Esam uzklājuši tā, paskaties, kas šeit notiek, kas ten notiek backstage'ā. Es tikko notriecu, labi, nezmējies. Laimīgi, kā? Davai, Lauris apsūt padadzim, za to, što tu notriecu slavnīju. Cvīlos, kāpēc domājums. Mīža zviozdi. Aha, rekur. Stāv. Ļoti svarīga zvaļa. А под Винце? Хорошо. Извини. Подставил вот так свою попу. А мы в лайве. Да, мы его тоже сняли. Да, сняли? Но тут все... Тут все... 10 скатей, да, я все лады. Цип? 10 скатей. 12. Лайминги. Да. Он шарик любит. О. Šitas Džeks Banks laments. Kāpēc tu tā uzņem? Nu otrādāk. Otrādāk? Davai. Šitā. Rekord Banks laments, Banks prezidents. Šitā. Kā draugs mēs tevi? 16. Ir. Šitā stāv mums izskatās backstage'iņš. Cilvēki mājā, mēs esam šitie. Es zinu, ka viņi būs citā laivā. Pirmajā Baltijas kanālā. Edgars filmē mūsu, es filmēju, kā Edgars filmē. Jā, viņš filmē ar GoPro. Bet mēs skatāmies, kādi šeit ir slaveni cilvēki. Un... Rekur būs intervija. Mēs paskatīšanies kā. Krieš. Gribat redzēt, mēs būsim pirmie. Backstage'ā. Nāciet uz backstage'u. Tie, kas ir backstage'ā, nāciet šurp uz backstage'u. Nāciet obligāti. Pagriežos, rekura manīm ir Arkādijs, viņš te arī staigā, Arkādijs visu laiku staigā, viņķī, te viss notiek, intervijas, šādi izskatāks backstage viņš, backstage viņam, mēs esam laivā un šeit viss notiek, dzīvē ētrā. Izaicinu tevi, nobučo kādu. Man jā, es Arkādiju negribu bučot. Man te cilvēki sekliet. Jā. Ekurā. O, Džeks. Nu, nobučo, nu tā ne, es negribu. Tā būs negribu. Bet pastīsimies, ko dara Lauris. Lauri? Pieslēdzamies Laurim. Man tikko gribēja ņemt interviju, jo es izskatoties pēc Markus. Nopietni? Ka prasīja Markus, tas esi tu? Jā, viņa tāda. Drīz interviju, jā, tu neesi Markus. Lauri mums izaicina, jānobučo kāds. Davai, ejam.
Nu, ej, ma, es jau vai atradu, karoči, jau kādu. Saki, domā, ko? Viņu? Šito? Viņu? Šito? Šito? Vārties, jā. Da. Tā, kāds man izaicinās? Nobučot kādu. Bet man izaicinās. Man, vai tas ir tev? Tipa man, bet nu mums. Mums katram, jā? Davai. Jā, nu, davai es. Bet nedrīkst bučot to pašu cilvēku. Ei, kāpēc? Nu, kā, nav viņš tā. Markus, mēs nebučosim, jā? Nē, Markus tieši nē. Markus atkrīt, sorry. Šīs roķi. Izvēlēties, jā. Osmat, redzi to melnijā ožvakiet? To tu biji bučēt? Jā, tu esi varētu. Ja nē, tad vienam otrs. Es nezinu, kas tās tad domā. Viņi ir skatītāji. Viņi ir skatītāji, kas notiek? Nu, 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 droši. Šādi izskatās backstage Marija Naumova un dzirātāji Agnesē. Mēs to visu zinām. Tāds viņš mums izskatās. Sveika, Agnese! Jā, čau! Es tevi redzēju! Vo! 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 Jē! Jā! Šeit no backstage'a. Viņš man pavēlē. Šitā. Jā, Marina un dzirat Agnese backstage'a. Jā. Jē! Backstage'a. O, kas tur nāk? Kas tur nāk, bet mēs Galkin gaidām. Bet es bļauju, Galkin. Krēsli iet. Kādu krēslu lietu skatu. Tas ir dejotāji. Jā, tie ir dejotāji. O, oh, wow, kāds tetuvējums, uhti! Šis bija saldais, tas arī pēc saldā. Viš, čaļus mēs vairs nefilmējam. Pietiek džekus, jā, kur būtu saldzēt, tas taigā riņķī, vai ne? Tā, bet mēs ar kādam vai tā, ko mēs vienam? Tā, mums vēl, mums ir izaicinājums, vēl kāds jānobučo. Jā. Es atradu upuri, ne? Es arī atradu upuri, skaties. Ar vajag vēlēm fotos ar miestiem? Vodkas fotkašanās? Edgar, tava kārta. O, skatīt, o, man bet viņi jau neteica to pašu. Marija neumu nam padarīt. Marija, idīsi k nam. Mums jau stāli, štos vēl nas nami fotografirovalies. Davaite. Pasirīdzinki, Marija. Dievuški pravilni. Tiešais ēters un bilde ar Marinu. O, apstulītās. Dobrā žiem rādēs. Paldies, Marija. Paldies jums. Ah, smukā. O, jums tik bučas skatītāji no Marijas. Nav mums tikko. Labs ideja. Kā Dainis vispār viņam skauš, ka viņš nav šita. Paga, ka neesat LV nākotne. Kas par karoči? Neesat LV nākotne. Mi vlaivišās. Možem visiem zriciniem piridavāt privieti. Wow, всем привет. Всем привет, потому что мы vlaivi. Чао. Нас смотрят же 30 людей, человек, это много. 30? Да. Это все, кто не попали здесь, да. Да, и потом остальные, да. Организация тоже, да. Да. Нам все нравится, мы лаем очень сильно любим. Мы тоже очень любим. Отлично, так что еще... Поэтому все 4 дня тут. Мы тоже работаем, да? Да. Вот так. Смотрите лайму, последний концертный день. Да, обязательно. Ну вот так, талог мы уже отыграем. Vai ne? Super. Viss ir vienkārši super. Nobučo kādu. Priviet, priviet. Nobučo kādu. Es jau izdarīju. Nobietni. Jā? Bet es zinu, ko es gribu, bet viņi tagad... Es zinu, kur viņš šeit skatās. Un tagad mēs... Vai pildot? Nu? Mums pied. Mēs, jā, nē, ne, mēs, mēs izvēlamies. Es izvēlos. Nē. Mēs izvēlos. Jā. Nē. O, jā. O? Nē. Jā. Nē. Jā. Vai ne? Šitā ņemam? Ņemam. Nē. Ņemam, vai ne? Bet nu redz, ka viņi teica, Markus paturē. Kā nekodinā? Es nobučošu, nu pagaidu. Markus Rīve? Viņš nemaz nav uztraucies. Man vismaz tā liekas, vai ne? Mhm. Es mums skatās 22 cilvēki. Tas ir mega krūti. Šitie čaļi, ne, kur visi pie ruļiem. Šitie čaļi stūrē? Šitie čaļi stūrē. Vajag ir mala čaļi esmīgā. Respekt, respekt viņus. Reāls respekt. Tieks atbild pa skaņu. Marks Vīva. Laurs Avotnieks. Jums nesen bija bučas no Marijas Novumovas. Bučas? Un tas jau ir cool. Marija Novumova dodas mums bučas. Bet mēs pārslēgsimies mums ar Lauri.
Lo. Kāpēc gaiši? Tāpēc, ka es pozitīvs vai es vienkārši? Tie ir mati. Tie ir mati. Tie veci ir mati. Vai man melns kepīt? Jā, un man vispār. Nu. Es kaut kā šodien izlēmu, ot reāli, šitās trīs dienas, kas mums... Šitā melnā, jā. Ar melno šitās taigā. Krukmaņu. Sveicieni no Dublinas. Patrīcija mūzītas paldies! Patrīcija to sveicieni no mums ar Lāri un brauc ciemos uz Latviju. Mēs šī meitene, es atceros, viņa man apsolīja savu telefonu numuru un tagad viņa slēpjās. Vakar, jā. Būs vakar. Viņa apsolīja man savu telefonu numuru. Es nekur Jā. Un viņa tāda bēg, un tā arī visāk izvēlē. Laivā? Mēs esam laivā! Mums ir skatītāji, jā. Jā, skatītājums ir. Tagad, zin kā, viņa nenoslēps, viņa tagad jāsaucīšana. No. Bet to dzirdēs visi. Pagaid. Jums atsākās interesantākā kārta. Viņa sauks numuru. Jā. Divi. Rakstēts. Divi. Lai man jums jāpieraksti manā vietā. Ir desmit iespējas, kurā tā kā es jūpēc kāds liekas jums. Divi. Tālāk. Pieci. Divi. Nē, pareizi. Bišu uz augšu. Seši. Nē. Septiņi. Nē. Divi, deviņi. Jā, astoņi. Bišu uz augšu. Bišu uz augšu. Divi, astoņi. Nu, tālāk. Divi, pirms apjautumu. Divi, astoņi. Trīs. Nē, pirms apjautumu. Tu daudz, mēs daudz cipars. Jā. 2, 8, 6. Labi, nākamais ir kvadrāts ar no 25. 5, 0. Nākamais cipars jau bija pirms tam. Zin, kas ir, es jau neatcerušu iepriekšējais. Labi, darīsim tā. Slikti iet, reāli. Darīsim tā. Viņa nav vajag, viņa vienkārši mums viņa iedos pēc tam. Jā. Vienkārši aizpūtēs man iedos. Viņa nav nekāds cerams. Viņai nav variants. Savādāk viņa uz afterīt ar mums šodien neies. Es iešu, man jau reku. Nekas viņai nav. Kur tāds dala? Mēs atņemsim. Man vakar iedev, nē. O, neko sev. No. Jā. Kurš te rāzi? Mēs ar rāzi. Jā, tā ka mēs esam. Tikā drīz. Jā, labi. Tā ka labi, visi. Čaviņa, Līva aizgāja projām. Un viņa arī, man liekas, apsolīja kaut ko mums. Jā, 2-8, 6-5-6, te jau savu tumbus. Cik mums tur? Tā kā viņi nāks atpakaļ, tāpēc varam minēt tālāk. Nākamos telefonu numurs. Mēs taču tev varam. Patīcināt, kas nogaidu tālāk jūs. Markus Rīm. Man tās mēdēļ dalīt. Tā viena? Nē, parunāt. Viņai izskatās dusmīgi. Un dusmīgi izskatās uz mums. Jūs esi, viņai pat Marts sarkad palika. Jā, bet mēs esam viņu parunāt. Mēs esam viņu parunāt. Čau. Interviju. Kāda vieta? Identifikācijas numurs. Jā, pases. Skatiet. Pases salīdzināšanai, bet jā, mums ir. Jā, kā jūs domājat? Es šodien es dzirdu. Jā. Vai forši pēdējā diena. Beidzot vai nu tā, nu vot žēl, ka pēdējā diena. Beidzot. Jā. Nē, žēl. Ka pēdējā diena. Žēl pēdējā diena. Visas šīs zvaigznes vispār. Nu, paskat, kas šodien te noteikti. O, Igors atbrauc. Zvaigžņu, jū, kā figūrs? Musē, es vēl musē. Jā. Šis ir musē. Šis putns ieldos iekšā. Igors atbrauc. Eu, beidz. Kuču, kuču. Tā nav smieklīgs, tad, kad viņš lai iekšā. Tu vajag tā. No augšīns, jā. Kuču. Nu, ko jūs, jā, ko es? No, Edgar. Kā iet? Davai, Edgar, tavs iznāciens. Man jānabūt šo kāceni. Viss. Nākot. Es jau izpildīju. Skatītāji, jūs redzējāt, nobučoju? Būs labi? Viss. Tālāk izaicinājumi. Jā, viss tālāk nākam izaicinājumi, jo mēs esam laimes. Mums izaicinājām. Jā. Lauri. Nu, īstenībā tā ir sanāk, pēc kāds bija es, tad tu, tad es tagad. Jā, jā viņš. Tu esi gatavs pilnīgi visu. Nu, davai. Bet tikai nekam iziet, skatījā, mēs mīlam. Viņam ir, tas tam izaicinājumam jābūt saistībā ar cilvēku, vai viņš ir darīt vienalga? Nu, kaut ko ar cilvēku, kaut ko forši. Varā zvaigzni kādu. Nu, kaut kas, kas neapdraud manu reputāciju. Jā, kaut kas tāds, kas ir smieklīgs un jā. Jā. Sākās nekā gadījumā, nu tālāk. Varbūt mēs ar mani sākt tev uz nakti izveicināt. Uz nakti? Man patīk viss, kas ir saistīts ar nakti vienmēr. Es tev vēlāk pateikšu. Labi. Paturēsim to nosākt. Protams. Nestāstīsim. Nu neko mēs vispār nestāstīsim. Neko. Nestāstīsim. Ne kaut kas mums ir jāstāst, lai kāds mums skatītos. 24 cilvēki. 24 cilvēki. Maz. Vismaz, nu viens no 24 uzrakstīs. 100%, jā. 100%.
Mums tikai laika un laika. Jums būtu jāpirnāk krievis, kad būtu sāks vairāk skatīties. Sākumā runājām, bet tad mums ir jāšēro no Sursik Davidze. Jā, tad mums ir no kanāla jāšēro. Bet arī šiktu cilvēku. Nē, nē, mums labi, mums tāpat tās labi. Sietri dņēgā varim turku par ruski. Vāk, šeit turka par ruski. Turka par ruski. Bet tajā pamatā ir o, laicis, šeit, pamatā laicis, ir Krievu publika. Kaņiešanā. Veltīts viss Laimai Vaikulai. Viņiem, viņas draugiem. Druzijām, da, Laimai, da. Šo pasušino tolka Laimai, jo druzijām, paldies Laimai par šo... Spasība Laimai za všo. Jā, par šo izaicinājumu būt šīs dienas un strādāt. A, ko tu smaidi tā? Es uz muzejiem. No, vot, vot, vot. Jā, jā. Tas tā laikas ir jūsējos, ja? Mums tā ir vairāk. Viens, divi, trīs. Redzi, viņi tur tā, redzi, tā blondīna stāv. Es redzu to čalu, kuram sirma galva. Man galīgi gribas aizvainot, bet viņš visas... Viņš visu bojā, vai ne? Divas dienas izskatās, ka viņš ir nedaudz iedzējis. Nē, viņš vienkārši ļoti miegājis. Viņš pa dzīvi. Viņš iepriekš, viņš aizmiga. No rīta mēģinājumā viņš aizmiga. Viņš pa dzīvi izskatās. Nē, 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 tur no rīta bija mēģinājums. Nu, tas bija divas dienas. Bet viņš arī vakar. Pirmajā rindā viņš tāds aizmiga. Mēs visi smējāmies. Viņš arī vakar tāds. Viņš tā vīkstās katru dienu. Viņš ir dīvi. No jā. Klausās. Bet viss noteikti. Bet viņš ļoti labi šeit iedarās. Es ar tā domāju, ka viņš jūtīs tev čekse. Skai, es šeit domāju, kāds būs mans nākamais kāds. A jūs tikai visi no viena opšķistojam? Jā. Aiziet pie bosa. Nē, mēs neiesim. Mans bos ir ar mani. Es šodien ar citu... Man ir tādu priekšnieku nav. Kāds bos mums nav jā. Priekšnieku? Es šodien te bučojies ar Lolitu, tāpēc es nevaru jā. Viņai. Jā, oh! Normāli tāds. Jā. Šur malcām vaļā bija beigla. Klausies, jā. Tu esi tagad... Tu vispār saproti. Tu mums ir bildīts pat. Mums ir bildīts. Es no viens būs viņš no otrs. Viss bija vienkārši. Viņi jā, vienkārši tā interviju bomba, jā, vienkārši super cilvēks. Viņi tik vienkārši, viņai viss tik vienai vietai un... Jā, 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 tas ir. Viņi ir prot arī. Kā tu nokļūši šeit? Es? Organizācijā. Atbraucu. Nu, nē, nu kā tu vispār nokļūši šeit? Organizēšanā, visā... Es vienkārši slufošu. Ā, viss kāds. Nu, to jau mēs tāpēc mēs nācām ar tev, bet kā tu vienkārši, kā tu izdomēji, kā tu gribi? Man pazinīja, man uzaicināja. Pazinīja, jā. Tik vienkārši. Jā. No, nu, guži kā mūsu, klausies, mēs bez jums nevaram filmēt. Tā. Nē, nē, nē. Viņa nē. No. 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 Tā, ka es teicu, kur balī ir pēc šī? A mēs uz 3-6 līniju ledīsim, jau kurā gadījumā. Nāri. Kur mēs mums pastieties, mums ielūgumi automātiski arī. Jā. Mums viņi visu laiku ir. Skatāmies uz Jāni, tur Jānis ir. Skatāmies uz Jāni. Palaižam Jāni arī laivā, jo mūs tagad bildē. Jā. Jā. Mūs bildē. Paldies, Jāni. Es nepārbaudu, ka man atsatītājas. Tas bija super. Tas bija super. Jā, bet es ceru, ka mums būs, ka mums ielaidīs. Tu vēl es neielaidu. Un nē, tāpēc, ka mēs nebijām vispār šīs dienas. Mēs vispār nebijām nevienā no dusiņiem. Man bija vispār jāstrādā, tev? Man nebija jāstrādā. Tu nebija jāstrādā? Viņš iekārši pa filmu programmu atpūtās pie līnijas. Nestāstu, ka to kūtīs. Es esmu labi. Vārds, ka kāds šajās dienās. Tu iedēli vai numuru? Nē, viņi mums sauca savu numuru, re, kur man pat līdz pusē ir pierakstīts, redzīt? Jā, 2, 8, 6, 5, 6. Tas ir jādara daudz, vienkārši. Nē, loģiski jādara viņš. Uguni? Nav, es nesmēķēju, ir Laurieda uguni. Kaut kur ir miljons kabatu man ir. Kamēr visi tā atpūšās, es parādīšu vēl, kas te notiek. Māri. Ja nav umos, nies interviju, viņus nesen sūtīja bučas, Tilta Milgrāve un daudzas citas slavenības ir. Ar mums kopā. Aha, slavenākais LMT operators. Atīš kungs. Vienkārši ģeniāls operators. Viņš filmē. Viņam tik kolosāls. Es laivā? Ha? Es laivā? Es esmu laivā, jā. Apsveicu. Laivā. Laivā. Es esmu laivā. Nē, mēs esam izdomāsim līdz 3-6. Kad mēs šājam uz kaļiem? Kā uz kaļiem? Jā, kad mēs šājam. Kad mēs šājam. Kad mēs aizšausim. Davai aizšām. Aušājam uz jūrī. Pēc kaļiem, jā. Pēdējā dieva vajag atpūties.
pēc tam mēs varam mums te patāc. Bet mēs noteikti. Sākās. Tieši tā, tieši tā. Es jau vispār, jā, es jau tās klusēju. Kāpēc tu neesi jaunajā negrošanas šovā? Man liekas, ka tev tev bija izstāvīt. Es redzēju, ka tu... Tur, kā sauc piedrīt? Nost kolēģis no... Dejo? Kas tās dejas? Jā, jā, viņi tur vēl iepazīstās. Jā. Tu čals, kā bija no no kojotiem, kas kojot čals? Kā viņa bija vārds? Tas viens mūsu no kojot? Tas mūsu čoms, garaši, tas, kas maskā visu laiku, tas kojots pats. Kā viņa bija vārds? Es aizmirsu. Arvīts. Arvīts, jā, viņš arī pielās, viņš viņš tur tā mauc. Kurš tas ir? Arvīts. Tas bija tas, kas ar... The mens, mens, mens. Nē, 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 Arvīts. Kojotu čalis, kas dejo kojotos. Ar to masku, jā. Arvīts ir Mēl impēra dejotājs. Bet tas... Bet jā, jā, bet tas šal... Nu kā bija? Es aizmirsu, man viņš ir čalis, bet... O, slūdzu, sāksies festiņš. Sāksies festiņš, mēs esam atkal laivā. Tieši ētrā. Laura nevar filmētēt. Mēs esam šeit vēl. Tieši ētrā un parādīt. Kā izskatās rekuru backstage? Viss notiek uz staigā šādas lūk. Edgar, cilvēki, kas ir tavs favorīts šajā pastāvā? Kas ir mans favorīts? Viņš jau bija Gregorijs Debs. Jā. Jā. Viņš norauj. Viņš ritīgi norauj. Helīti? Mēs pacelsim arī Helīti, jā. Obligāti. Mēs tikai Helīti varam. Mēs visu varam. Vai ne? Laivā. Kā domāju, es pieeju pēc viņas viņai tā. Negaidu. Kāk mēs treņi? Ko? Mēs visu filmējam. Šodien ir tāda, nu, pēdējā viena. Last day, backstage, pass. Tu gribi pick-up line? Ja tu būtu elements, es jau ne ar vienu nedalīgu. Tā parādīs, un tu to zini. Man negaidu šo plāvēt. Otrais pick-up line. No? A tu tipa mācerē? Tos ķermenis ir kā brīnums zem ļaujumam būt tavai alisē. Ā, kā cik... Kā es negribu alisē? Jā. Es negribu alisē. Tādi laini. Ak, Dievs. Tā, tīt vēl vien. O, fiksi, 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 fiksi. Pagaidām, tev nav izbrīvs. Tev vecāk nav teroristi? Nē, es neesmu bomba. Tev bomba. Es... Tādi vienkārši... Es var, nē, es varu labāks arī izdomāt, bet es arī sakšu stulbāk. Ja es esmu bomba, tad es uzsprākšu, es jau neesmu, tad tu man gribas. Tad es uzsprākšu ar tev kopā, mēs būsim devis. Skaidrs, jā. Mūža galā. Šim vakaram ir jau plāni sakārtot, es viss sapratu, jā. Viņi tagad domā uz mums, ak, Dievs, es viņus vairs nekad neaicināšu. Kas nekas? Viņi jūs aicināja? Jā, pie frīzē. Tam tev jā, tad visiem? Jā, visiem. Nu, vien. Man arī jā, tas visiem. Tā, nu re, kur ir... Re, kur visi skrien, visi gatavojas, to līdz sāksies otrais cēliens. Vienu kūru kungs sēš, to līdz sāksies otrais cēliens. Dubļu nomet 2. Jā, un mēs iesim jau drīz pavisam skatīties otro cēlienu. Это человек тоже здесь, за рулем, да. Все делает. Здесь все. А он перед детьми, да. Mm-hmm. Видите, кое его сразу по телевизору. Ши человек, кстати, руле. Так. Руле, руле. Bet pats labākais bija tas, nu, ka, ka mums ir Laura trīt uz blogs. Vai ne? Video. Video blogs. Jā, mēs atveram savu kanālu. Mēs sāksim filmēt arī būs pranki. Dažādi. Jā. Tā kā, gaidiet. Ar selfie prēnks es vispār bombīju. Būs pick-up line prēnk. Skatieties, tīko viens jau viens. Rekur te. Paldies visiem, mēs ejam skatīties otro daļu un pieslēgsimies savu Laura telefonu laivā. Čau!